Hello guys, Bob Hartley with the Latvian national team. I want to wish you great success this season. All the best. Remember, be great teammates, play with passion, play with discipline. All the best to you guys. Good luck. Sveiki, IHS hokeja skolas audzēji. Esmu Kaspars Saulietis. Vēlos jums novēlēt panākumu šajā sezonā. Klausot savu trenerus, turpināt pilnveidot savu meistarību. Vairāk jums uzvaru un cerams tuvākajā nākotnē jūs spēlēsiet Latvijas izlasē. Strādājam! Sveiciens IHS komandai, veči, salaužat to ledu! Jā! Yeah!